Kopš iepriekšējās viesošanās autohale autoservisā ir pagājusi krietnas laiciņš un ir notikušas būtiskas izmaiņas. Pirmkārt jau uzņēmums tagad saucas citādi – Basadon Auto, jeb Auto Basadon, kā jums labāk patīk, taču pie tā būs jāpierod. Un šoreiz par godu tādam notikumam esam nolēmuši, kā saka, iznākt no skapja, būs mazās darbnīcas un aizņemt krietnu vietu autoservisā. Un mūsu nolūks ir ārkārtīgi vienkārši – ieviest skaidrību mūsdienu automašīnu hibrīdu iekārtās. Jo, atverot cenu lapu, jūs ieraudzīsiet, ka vienam auto ir vieglais hibrīds, vienam ir 48 volti, vienam 12, un cilvēks, kuram fizikā ir apmēram 6 vai 7, vispār nespēja orientēties, kas tas viss īsti ir. Tāpēc mēs pieaicināsim Edgaru Lulli, servisa tehnisko speciālistu, un viņš mums visu izstāstīs. Cilvēkiem hibrīds asociējās ar ko? Tad ir automobili, kurš mums pārvietojās ne tikai uz iekšzemes dzinēju, bet arī uz elektrības. Bet pēc ražotāju standartiem tas tomēr ir nedaudz savādāk. Un par hibrīdiem viņi uzskata automobīļus, kam elektrifikācija, elektrība piepalīdz sasniegt kaut kāds rādījums. Pirmais, ko ražotāji jau definē kā hibrīdu, patiesībā ir mikrohibrīds. Kas tad tas ir? Nu, tas nav maza izmēra hibrīds, maza mašīna, nē. Tā ir pilnvērtīga mašīna ar iekšzemes dzinēju šī gadījumā, kas pārvietojās tikai uz iekšzemes dzinēju. Ja jau tā, tad kāda šim Opel vispār saistība ar hibrīdu auto? Tad hibrīds slēpjās tanī, kad šim automobilim ir visaucamā start-stop sistēma. Ar elektrību mēs panākam degvielas un izmešu ekonomiju. Tad jau iznāk, ka mikrohibrīds tehniski nemaz neatšķiras no parasta benzīna auto. Starteris ir savādāks uzbūvs, tad viņš mums ir ar pārnesumiem, viņš ir paredzēts krietni ilgākam vai krietni smagākai slodzei. Akumulators mums ir savādāks, tad akumulators, kurš var panest, teiksim, lielāku izlādi, straujāku uzlādi, lai varētu šo sistēmu arī nodrošināt. Kādos apstākļos mikrohibrīds kļūst visefektīvākais? Ja mums ir daudz ārpilsētas braucieni, šī sistēma nedabūs nostrādāt. Šī mašīna mums visefektīvākā ir pilsētas ciklā tieši. Sistēma darbojas arī pie negatīvām apkārtējā gaisa temperatūrām, taču līdz robežai. Pie lielākiem mīnusiem viņš var nenostrādāt, lai pārāk neatzistu šis te dzinējs. Vai mikrohibrīda sistēma iespējama tikai benzīna dzinējiem? Nē, šī te sistēma var būt gan benzīna dzinējiem, gan dīzeļa dzinējiem. Par spīti minimālā iesaistē mikrohibrīda iekārta var samazināt degvielas patēriņu pat par 10%. Tieši tāpēc šāda tipa sistēmas sastopamas no budžeta līdz pat luksusklasei. Ja gribam panākt ko vairāk, jālūkojas pēc tā sauktā vieglā hibrīda. Ja mēs atveram vienkārši motoru pārsēk, šeit īsti nekādas kardinālas izmaiņas mēs neredzam, bet šis tomēr ir hibrīds un visaucamais mild hibrīds vai 48 voltu hibrīds. Ko tas izsaka? Tas nozīmē, ka arī mēs kaut kādu darbu sākam veikt ar elektrību. Kas mums to izpilda? Šeit nav atsevišķa elektromotora, šeit šo visu izpilda ģenerators, reversīvais mainstrāvas ģenerators. Ar 12 voltu spriegumu nu jau ir par maz, tāpēc nepieciešams atsevišķi 48 voltu kontūrs. Kāpēc tieši 48, nevis piemēram 72 volti? Pēc Eiropas standartiem 48 volti līdzstrāvas skaitās zemspriegums. Šai sistēmai nepieciešams arī atsevišķs akumulators, kas lietotājam nav pieejams. Ja pie šī akumulatora 12 voltu mēs vēl kā lietotājs ievērojot attiecīgos piesardzības pasākumus varam iet, tad pie 48 voltu akumulātoru, ņemot vairāk citi akumulātors, tur neapmācīta persona nedrīkst viņu darboties. Automašīna ar vieglā hibrīda iekārtu reizēm var izkustēties no vietas bez iekšzemes dzinēja piedalīšanās, kā arī palīdzēt tam pātrinoties. Jārēķinās ir to, ka šeit arī parādīsies šī start-stop funkcija, tikai šeit viņi izpildīs šis reversīvais mainstrāvas ģenerators. Starts ar šo te elektromotoru vai mainstrāvas ģenerātoru, viņš ir krietni līganāks. Tā kā vieglā hibrīda iekārta ir relatīvi lēta, bet palīdz samazināt patēriņu un CO2 rādītājus, tā ir ārkārtīgi izplatīta. Tad vieglās hibrīda sistēma vai šis mild hibrīds ir gan iz katram no mūsu pārstāvētajiem zīmoliem un, protams, arī dažiem no mūsu konkurentiem, kā piemēram Volvo. Ja tomēr gribam, ka automašīna reāli spēja pabraukt bez degvielas, kaut vai sastrēgumā, nekas cits neatliek, kā meklēt īstu pašuzlādes hibrīdu. Šīs tehnoloģijas pionieris ir Toyota, taču arī citi ražotāji sasnieguši labus rezultātus. Šis jau ir pilna cikla hibrīds, tas ar ko mums asociējās, nelaikā derēja cilvēki, asociējās automobils ar nosaukumu hibrīds.
Droša pazīme, ka automašīna ir īsta hibrīda sistēma, ir oranži kabeļa apvalki motora telpā. Tiklīdz mums parādās oranži javanti, tas nozīmē, ka mums šim automobilim jau ir krietni lielāka, krietni jaudīgāka baterija, kas viņu var arī pārvietot tikai un tīri un vienīgi uz elektrības. Pašuzlādes hibrīdas spriegums jau sasniedz 200 līdz 400 voltus. Motora telpa ar augstu spiedienu labāk nemazgāt. Šeit tieši šī elektrība tiek atgūta ne tikai rekuperācijas veidā, bet arī dzinējam strādājot kā ģeneratoram. Pašuzlādes hibrīdiem jau parādās būtiskākas konstruktīvas atšķirības. Tās var būt divas atsevišķas dzēses sistēmas vai speciāls 12 voltu akumulators. Tucson motora telpā tāda nemaz nav. Parastais 12 voltu akumulators šim te konkrētam automobilim nav. Bet vai pašuzlādes hibrīdu var piepīpēt? Mēs viņu varam piepīpēt, bet tas ir jādara ar specifisku iekārtu, kas dod konstantu voltāžu. Lai arī ir 12 voltu sistēma, bet 12 voltu akumulators nav svinas kāves akumulators. Viņš ir litija jona akumulators un viņš iet blokā kopā ar lielo vilktas bateriju. Šis bloks atrodas zem aizmugurējā sēdekļa un nemaz nav tik vienkārši sasniedzams. Bet vai hibrīdu drīkst vilkt trosē? Jā, viņu drīkst vilkt, protams, ievērojot visus priekšnosacījumus, kas attiecās uz automātiskās kārbas vilkšanu, jo kārba automātiskajams joprojām savienot ar riteņiem. Atšķirībā no Toyota, kas hibrīdiem izmanto variatorus, pašuzlādes Hyundai ir parasti automāti. Tādam pašam Tucson bez hibrīda savukārt uzstāda divsajūgu pārnesumu kārbu, lai gan jaunāko hibrīdu elektriskā daļa palīdz pat pie ātrumiem virs 100 km stundā. Lielākā jēga no hibrīda vēl ar vien ir pilsētā. Jā, šādam arī vislielākā efektivitāte pilsētas satiksmē, kaut gan arī šī elektro sistēma viņa līdzdarbosies pie straujiem pātrinājumiem.